Re, viss ēters ir te! Vēl muzikāls turpinājums rīt Panorāmā. Tas gan nebūs saistīts ar jau konkrēti šīs nedēļas koncertu, jādomā, bet tādā tuvākajā decembra perspektīvā pavisam noteikti. Un šis nav arī postskriptum, bet subskriptum laiks. Tā sauc grupu, kas ir pievienojusies mūsu kolēģei Ilzei, kura atrodas nepat Latvijas televīzijas ēkā. Labrīt! Labrīt, kolēģi! Jā, grupa jau ir šeit. Labrīt arī jums. Vispirms jau noteikti apsveicu jūs ar jūsu jauno singlu Troksnis, bet tas nav vienīgais jaunums. Jums ir iznācis jauns singls, bet jums arī plānā ir koncertūra, lai iepriecinātu bērnus un jauniešus. Pastāstiet vairāk, vai šī būs šāda pirmā veida koncertūra jums? Šī patiesībā nebūs pirmā. Šī jau būs trešā reize. Trešā, jā, jo trīs lietas labas lietas, tāpēc mēs neapstājamies. Un jā, šī būs ļoti skaista tūra, jo, zini, iepriecināt bērnus, kuriem, tiemžēl, kaut kas ir atņemts, kas mums visiem ir jau pierasta lieta, ir forši, jo viņi arī ļoti novērtē, kad mēs atbraucam, viņi ļoti klausās, kā mēs dziedam, kā mēs uzstājamies, un mēs ne tikai radam mūziku pie viņiem, mēs arī pamācam paspēlēt instrumentus. Jā, tāda maza tradīcija. Jā, parunājamies ar audzinātājiem un bērniem. Un ir pat bijuši stāsti, ka mēs esam iedvesmojuši kādu bērnu, kad atbraucam, tur jau ir uzlikts bungu komplekts, un viņš jau gaida mūsu bundzinieku Armandu, kurš tā kā pastāstīs, kas tur jādara. Un šajā labdarības turē jūs dosieties vieni vai pievienosies vēl kādi zināmi mākslinieki? Jā, šogad mums pievienojas zināms mākslinieks Diona Liepiņa. Un tad visam, kas notiks, jūs varēsiet sekot līdz vai nu subskriptum, vai Dionai, kā jums labāk patīk. Un kāpēc mēs tā izdomājām, jo Dionai arī bija ideja par labdarības tūri. Un es teicu, hei, mēs jau taisam trešo gadu, un varbūt kopā darīt labas lietas ir vēl iespaidīgāk un lielāk un foršāk. Un tik pat vienkārši un tik jauki tas arī notika. Bet nu gan ķersimies klāt dziesmai. Es gribēju pajautāt, Kāds tad ir šīs dziesmas vēstījums un kādēļ varbūt šāds nosaukums, jo es atzīšos, es pat arī izdzirdēju nosaukumu. Man šķita, ka tas būs kaut kas noteikti ļoti skaļš un dinamisks, bet tā nebūtu nebija. Jā, jo tā ideja ir tajā, ka Troksnis mums vienmēr asociējas ar kaut kādu skaļumu, kaut ko nesaprastu, bet tad, kad tu atrodi to savu Troksni, viņš var arī būt kaut kas skaists, tā var būt tev tāda kā miera sala. Un par to arī ir šī dziesma, kā lielajā troksnī un polī nepazaudēt sevi un atrast savu skaistumu. Un pats dziesmas videoklips šķiet ļoti vienkāršs, bet tur ir logi, vai šiem logiem arī ir kāda simboliska nozīme? Jā, logi principā asociējas ar to, ka mums parasti patīk ielūkoties, kā mēs no malas redzam lietas. Un manuprāt, tas parāda to, ka mēs mazliet arī bēgam no savas realitātes. Un par videoklipu liels paldies Jānim Škaparam, jo video tapa 3 minūtēs un 40 sekundēs vai pat ātrāk ar pirmo kadru ierakstīts, jo, ja jūs redzat, tur ir mums īpašs aktieris kāds Agnes Kalna Kaķis, kurš video sākam uzlic uz logu, viņš skatās, kas tur notiek, video beidzas, viņš tā labi mans darbs ir padarīts, viņš aiziet mierīgi prom. Nu, lūk, tad skatītājiem un klausītājiem būs uzdevums, bet tagad gan es došu vārdu jums un baudām jūsu šo te balādi. Paldies. Kamēr gulēja pilsētā, viņi skaitīja pielienus gar lokiem. Steicās vairs, viņa soli jums un gais, un kas gan mums skaiš, skan troksnis tik skaists. Tik skaist. Skan troks
nākotnēm, bet viņam gribas vēl augstāk, augstāk un tik bezgalīgas mūsu bezdēlīgas, kur grib tur nosežās, ja vien tam noticam. Paldies par šo mierīgo un maigo rīta baudījumu mūzikas ziņā un noteikti novēlu jums vēl daudz radošus notikumus un lai jūs labie darbi vairo arī citus.